Ir 10:30 no rīta. Elektromontieri gatavojas veikt darbus vidējā sprieguma tīklā. Latvijā tikai 6 cilvēki ir apmācīti šādus darbus veikt. Viens no tiem – Ivars, kurš stāsta, ka tagad darba tehnikai uzticas, bet pirmo reizi bailes ir bijušas. Kad mēs uzbraucām augšā ar vācu kolēģi, un tad bija tā, ka nu, vai nu skārties, vai neskārties klātiem vadiem. Bet viņš pieskārās, domāju, nu kāpēc, ja viņš var, tad mēs arī varam. Tīkla darbu apkārtnē atrodas dažādi ražošanas uzņēmumi. Plāns ir remontēt apakšstacijas māju, un lai neierobežotu to ražošanas procesus, tiek atslēgta tikai apakšstacija. Nu, tie slēdži tīklā nav katrai objektam, katrai mājai atsevišķi. Mēs nevaram tīklu, teiksim, tā lokalizēt, kā mums gribētos, tāpēc ir šī metode, kad mēs varam šo slēdzi ielikt faktiski nu, tur, kur tas ir iespējams pēc iespējas efektīvāk. Laikapstākļu, remontdarbu un citu iemeslu dēļ vidēji mājsaimniecības bez elektrības paliek ap 240 minūšu gadā, stāsta uzņēmuma priekšsēdētājs. Ļoti kvalitatīvi glumiņi īstenībā. Ieviešot šos darbus, mēs pa 10 minūtēm esam šo skaitli samazinājuši. Ja? Nu, tas ir tajā lielajā bildē. Ja? Nu, īstenībā gana daudz. Plānots, ka ar šādu tehniku varētu apmācīt arī citu valstu kolēģus. Aleksandrs Traumolovs Peršovics, Latvijas televīzija.